Kopā ar Rumāniju ir jāatbalsta Moldova, jo tas ir arī Latvijas nacionālās drošības jautājums. Tā Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns, kurš šodien kopā ar Saeimas delegāciju apmeklē Rumānijas galvaspilsētu Bukaresti. Un vizītes galvenais mērķis – pārrunāt sadarbību Krievijas sāktā kara Ukrainā apstākļos un atbalstu Moldovai, ko min kā iespējamu Krievijas nākamā uzbrukuma mērķi. Un Rumānijā pat labi atrodas operators Ingus Graudiņš un mūsu žurnālists Ina Strāstīņa. Jā, un arī esam sazinājušies šajā mirklī. Sveicināta Ina, Rumānija robežojas ar Ukrainu un saki, kā Rumānijā uztver šo Krievijas agresiju pret Ukrainu un arī iespējamo tādu tās tālāko izplatīšanos vai apdraudējumu citām valstīm. Jā, labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Šeit Rumānijā šo Krievijas sākto karu Ukrainā gan geogrāfiski, gan emocionāli izjūt ļoti tieši, jo Ukrainā ir vairāk nekā 600 km gara gan jūras, gan sauzemes robeža ar Ukrainu. Tātad šeit Rumānijā cilvēki ļoti seko līdz tam, kas notiek Ukrainā, bet to, ko arī šeit saka, Rumānija ir NATO un Eiropas Savienības dalībvalsts, un tas tiešām ir tās drošības garants, kas liek ļauj mazliet atslāpt un uz šo situāciju paskatīties jau ar tādu drošības pilvenu izjūtu. Un drošība bija tiešām šis galvenais jautājums, ko šeit Rumānijas galvaspilsētā Bukarestē tikoties ar augstākajām amatpersonā pārnāja arī Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns kopā ar deputātu delegāciju, tikoties gan ar Rumānijas ministru prezidentu, gan ar parlamenta palātu vadītājiem, gan ar ekspertiem. Un tātad tiešām runājot, kā kopā stiprināt vienam otru šajos grūtajos laikos, bet arī palīdzēt vēl trešajām. Un šis trešais ir Moldova, kas robežojas ar Rumāniju. Tā ir divas reizes mazāk nekā Latvija un ir kaimiņos Ukrainā. Un bieži vien retorikā, Krievijas retorikā, tā ir piesaukt kā iespējamais nākamais mērķis. Turklāt Moldova nav nedz Eiropas Savienībā, nedz NATO, tā nav savas armijas un tā paļaujas uz sabiedroto atbalstu. Un lūk, ko šajā kontekstā pēc tikšanās ar augstākamajām amatpersonām mums sacīja Edvards Smiltēns. Paskatīsimies. Rumānija ir atslēgas spēlētājs kontekstā ar Moldovu. Skaidrs, ka Moldova arī atzina nu pat rumāņu valodu kā oficiālo valsts valodu. Viņi tā viņu skaidri nodefinēja. Saites šeit ir ārkārtīgi ciešas. Savukārt Putins mēģina destabilizēt Sandu, mēģina destabilizēt šobrīd Moldovu, lai panāktu savu ietekmes sfēras palielināšanos un mēģinātu novērst uzmanību no tā, kādas ārprāta darbas viņš veic šobrīd Ukrainā. Tas ir tas, ko mēs pieļaut nedrīkstam. Mums visiem spēkiem ir šobrīd jāatbalsta Moldova, jo tas ir arī Latvijas nacionālās drošības jautājums. Jā, un tiešām Rumānija jau daudz dara, lai atbalstītu Moldovu. Lūk, ko mums pastāstīja Vācijas Maršala fonda eksperti, tieši runājot par šo jautājumu, ko jau tagad Rumānija dara Moldovas labā. Paskatīsimies. Ir ļoti daudz lietu, ko Rumānijas valdība jau dara, lai atbalstītu Moldovu. Piemēram, nodrošina enerģijas piegādes atbalsta finansiāli. Rumānija ir atcēlus Moldāviem viesabonēšanas tarifs mobilo telefonu sakriem. Ļoti daudziem Moldāviem gan Moldovā, gan Rumānijas diasporā ir piešķirta Rumānijas pilsonība, un faktiski tā ir Eiropas Savienības pilsonība. Rumānija jau tagad dara daudz, taču lielais un ļoti sarežģītais jautājums ir Moldovas drošība, un tā ir ļoti trausla. Jā, un šis svarīgais aspekts, ko eksperti min, drošība, jo gadījumā, ja Krievija nedod Dievs iebrūk Moldovā, Rumānija ar savu karaspēku nevar nākt palīgā, tādēļ, ka Rumānija ir NATO dalībvalsts, un mēs zinām, ka NATO karā ar Krieviju neiesaistās. Tāpēc ir jādara viss iespējamais, lai tiešām šī situācija vispār nenotikt, lai Moldova būtu maksimāli droša. Bet jāteic, ka šeit Rumānija arī pati nav tādā saldā maizē, tā teikt, jo arī mums šeit pastāstīja, ka Rumānija visu laiku izjūt Krievijas spiedienu.
spiedienu gan informatīvajā telpā, gan hibrīdu uzbrukumu veidā. Un, piemēram, Rumānijas eksperti tāpēc strādā rietumu organizācijām kopā, lai veidotu, piemēram, mediju pratības programmas, lai cilvēki palīdzētu atšķirt melīgu informāciju no patieses. Un tātad tiešām Rumānija pati šajā ziņā arī cīnās. Un, protams, veido arī ciešākas sadarbības ar rietumu partneriem un arī ar Latviju. Te man es vēlētos pieminēt to, ka Rumānija drīz atvērs vēstniecību Rīgā. Arī drīz būs tiešais lidojums uz Bukaresti un visādā ziņā Rumānija stiprin šīs saiknes un drīz arī sargās Baltijas debesis NATO spēku ietvaros, kas notiek rotācijas kārtībā. Tātad šīs saiknes stiprinās un, protams, arī gan Rumānija, gan Latvija neatslāpstoši palīdz Ukrainai. Un jāpiebilst, ka Saeimas delegācija vēl rīt šeit būs Bukarestē, bet jau parīt dosies uz Moldovu. Kolēģi? Jā, drošības izaicinājumi Latvijā un Rumānijā gan līdzīgi. Inu, paldies tev par šīm ziņām, par mūsu parlamentāriešu sarunām Rumānijā vēstījumos filmēšanas grupu Ina Strasdiņa un Ingus Graudiņš.